Ceturtā studija ir atbraukusi ciemos pie sunītes Lotis, par kuru jūs, skatītāji, uzdod daudz jautājumu. Palūkosim, kā sunītei klājās. Par sunīti Loti ceturtā studija uzzināja no Raunas iedzīvotājiem pērnā gada nogalē. Viņu kaimiņiene sunīti saimniece bija mirusi un par Loti neviens neuzņēmās nekādu atbildību. Sunītes liktenis rūpēja ar īpašumu un tā iespējamajiem mantiniekiem nesaistītiem cilvēkiem, kuri baroja arī vecgaļu mājās pamestos kaķus. Loti! Es viņu tepumīšu iedošu. Sauc viņu. Kā viņi grib vēst? Divi sunīši vienu tur atdeva tālāk, bet viens tika piesiets un te gaudoja un kauc te ķēdē. Un vēl tur kaķīši tajā mājā ir bez barošanas, bez kā palikuši. Arī tām mantiniecēm, tā saucamajām meitenēm tur griezos un lūdzu. Viņi teica, ka viņi baro un suns kauc griezos pagastā, sociālajā dienestā. Kad tur dzīvnieciņi ir bez barošanas, teica, tas esot normāli, ka tie suņi tur kauc jau saimniece nomirusi. Kaimiņi bija vērsušies arī Smiltenes pašvaldības policijā, taču situācija nemainījās. Suns turpināja klaiņot. Tieši dienā, kad par Lotis likteni interesējās ceturtā studija, suns beidzot tika noķerts un nogādāts Valmieras dzīvnieku patversmē drošībā. Lota bija ļoti nekopta. Izskatījās viņa diezgan bēdīga, bet bija diezgan labi barota, jāteic, ļoti bailīga. Un tad, kad pieskārās, saku, viņai pilnīgi visi muskuļi savilkās, tad tik ļoti nobijusies. Domāju, droši vien gaidīja, ka viņa sitīs. Sunai bijusi nepieciešama nedēļa, lai saprastu, ka patversmē viņai pāri nedarīs. Ieguldīts nopietnas darbs, lai suns atkal uzticētos cilvēkiem. Interese par Lotis adopciju bijusi teju momentāli. Tūlīt jau pēc jūsu šežeta, jā, piezvanīja sieviete un viņa vismaz piecas reizes atnāca, skatījās, baroja viņu. Nu, Lotei patika ēst. Viņai patīk ēst, viņa nāk tad klāt un draudzējās. Loti adaptēja Valmieras iedzīvotāja Laima. Viņa uzsver, ka labie darbi mīl klusumu, tāpēc nevēlas televīzijas skatītājiem atklāt savu identitāti. Lēmums bijis cītīgi izsvērts, taču seniori tagad pārdzīvo, ka vecuma dēļ ar pagātnē vardarbību piedzīvojuši suni, viņai grūti tikt galā. Es jums pateikšu, kā ir, ka es nespēju tikt galā. Un ka es viņu došu atpakaļ. Trīs dienas, nu es tāpat kaut kur ārā, kur viņa iekšā. Es nāku, lotiņ skrien te lejā istabā, bēg no manis, šausmās krīt uz grīdas, čurā uz grīdas, šitā trīs dienas pēc kārtas viņa no manis bēg. Lotte baidās no jebkura lielāka trokšņa pārdzīvo Laima. Viņa ir sista. Man tā no televizora pults man nokrit no krēslas grīdas ārprāt. Viņa liek šiem augšā uz otro stāvu. Lotis izvešana pastaigā Laima uzticējusi savai paziņai, kurai ir pieredze darbā ar suņiem. Viņa stāsta, ka Lotte būs brīnišķīgs draugs cilvēkiem, kuriem ir interese darboties ar fiziski cietušu suni. Lotte esot ļoti miermīlīga, nekad neuzbruk, taču suņa nākotnē vajadzēs ieguldīt daudz sava laika un arī spēka. Suncīt ļoti baidās no pilnībā visa izskatās. It kā ir interese par apkārtējo, bet baidās gan no cilvēkiem, gan no automašīnām. Tā kā, nu, viņa cietus ļoti ir un es domāju, ka viņas īpašinieks vajadzētu tādus, kas man šķiet, ka vajadzētu, ka viņš ir jau kādu sunīti jau apmācījis veiksmīgi, ka viņš saprot to, kā tas notiek. Un plus vēl notiek, kad vajadzētu vēl kādu kinologa palīdzību, kas vēl konsultē, palīdz, kā to darīt, kā tikt galā tām bailēm. Jo, nu, saprotu, ka viņu nedrīkst žēlot, jo šeit saimniece bija ļoti, ļoti jauka, ļoti mīļa, bet nu, vienkārši pietrūkst zināšanas un attiecīgi arī spēka, lai ar to visu tiktu galā. Lotte ir piereģistrēta lauksaimniecības datu centra bāzē, ir sterilizēta. Ceturtā studijas rīcībā ir informācija, ka Lotte šajā datu bāzē līdz nonākšanai patversmē fiksēta kā mirusi. Tomēr datu aizsardzības aizsegā mēs nevarējām pārliecināties, vai šī informācija ir patiesa un kurš suni tam dzīvam esot ir noformējis par mirušu. Turklāt, ja sunīte nebūtu nonākusi drošās rokās, viņai būtu gaidām pēcnācēji, un tas nozīmē, ka vecgaļos tagad klaiņot vismaz 10 suņu. Patversme ir gatava parūpēties par Loti un ar viņu turpināt strādāt, lai atrastos īstais cilvēks, kurš Loti vēlēsies pieņemt savās mājās.
Ir jāievēro daudzas lietas, kas varbūt pie citiem suņiem nav, bet tieši tam sunītim tas ir jāievēro. Tā kā nedrīkst viņam uzbāsties nemaz. Viņam pašam jāsaprot, ka tu esi saimnieks un ka viņš pie tevis vienkārši nāk. Ka tu esi tas, kas viņu baro. Un tas ir tas svarīgākais. Un tā vajadzīga milzīga pacietība. Un mīlestība. Mīlestība ir nepieciešama arī pārējiem sešiem suņiem, kas pat laban rehabilitējas nelielajā Valmieras dzīvnieku patversmē pēc cilvēku nežēlības. Turpat laban atgūstas suns, kurš ķēdē bez pārtikas un ūdens pavadījis vairāk nekā nedēļu, jo saimnieks bijis miris, un šo faktu neviens nebija pamanījis. Tāpat kucēns, kuru atrada piesietu mežā bez iespējām izdzīvot, viņiem gluži tāpat kā Lotē būs jāiemācas pieņemt, ka cilvēks spēj arī mīlēt, rūpēties un būt labākais draugs. Inese Supe, Igors Stāts, 4. studija.